Es nezinu, kā jums, bet personīgi man ziema vispār nav vajadzīga. Slēpot man nepatīk slidot, es varu cauru gadu, šķūrēt sniegu, nu piedodiet. Vasarā tu iznāc no mājas, plānāk rekliņā, iekāp automobīlī, paliec skaļāk muziku un dodies, kur tu vien gribi, nekādi kažoki, nekādas jakas, nekādi zābaki. Tu vari braukt uz upi, uz ezeru, uz jūru, uz karjeru, peldēties, darīt visu, ko vārdu sakot izdarīties kā muša uz ledus. Ziemā? Nu, ziemā, ko tad tu tur īsti nosausi? Bet viens gan mums visiem būtu jāņem vērā. Tas, ka mēs kopā ar jums neesam kādas datorspēles personāžu un ik pa brīdim mēs savu dzīvi nevaram saglabāt atmiņā, lai sāktu no jauna tajā vietā, kur mums kaut kā sagājas greizi. Tāpēc droši viens steigties uz šo te skaisto vietu pie dabas mums vajadzētu ar apdomu. Labāk taču tur nokļūt lēnāk, vēlāk, bet nokļūt, nekā nenokļūt nemaz vai ļaunākā gadījumā vēl ārstēties ilgi un dikti. Tieši tāpatās ir ar peldēšanos nezināmās vietās. Neleciet uz galvas tur, kur nav pārbaudīts vai kur tam nav paredzēta tā vieta, jo tā viegli var trāpīt ar pieri akmenī un atkal jau rezultāts nebūs tas pats priecīgākais. Izbaudam vasaru līdz galam, tieši tāpat kā raidījuma autodroms. Lai gan raidījumam autodroms tāda gala nemaz nav. Mēs esam mūžīgi, un pat neceriet, jūs no mums nekur vaļā netiksiet. Tagad skatamies. Citi brauc pēc automobīļiem uz Vāciju, Nīderlandi, kur tik nekur. Mēs atbraucām uz Cēsīm. Mēs starp citu te jau esam bijuši, tāpēc daudz no jums noteikti pat atcerās, Alvilu Krāmu, kurš ir autocēsis.lv vadītājs. Kāpēc mēs šoreiz esam Cēsīs? Tāpēc, ka te atkal ir daudz jaunas automašīnas. Gan jau, ka ir kaut kāda jaunuma arī tavā piedāvājumā un tajā, ko tu dari. Un galu atgādināsim, ko tu vispār dari. Ko dara autocēsis.lv? Jā, droši vien jāatgādina skatītājiem, kad laiciņi neesam runājušies. Jā. Autocēsis ir tāds unikāls projekts Latvijas auto tirdzniecības kartē. Ar to, kad mēs apvienojam visus reģiona autotirgotājus vienā mājas lapā autocēsis.lv, kur ir apskatāms viss, ko principā ko cēsu tirgotāji tirgo. Nu, ne tikai apskatāms, arī turpat var, kā saka, pieteikt savu vēlmi uz finansējumu un mēs palīdzēsim arī tajā jomā. Mūsdienās es domāju, ka tomēr ir diezgan maz cilvēki, kuri tā vienkārši var izņemt no atvilknītes kaut kādu zinām naudas summu un aiziet nopirkt auto. Nē, nu, forši prieks par tiem, kas tā var, bet nu, runā, ka pat tādi ļoti turīgi cilvēki nemaz tā nešķaidās ar naudu un arī viņi labprāt paņem finansējumu, lai neizdotu visu, kas ir, bet sadalītu to. Tas, manuprāt, ir pilnīgi pareizi, kāpēc iesaldēt tos pašus kaut vai 5, 6 vai 10 tūkstošus automašīnā. Ja tur var ielikt viņu kaut kur citur, varbūt vērtīgākā. Pat to laiku ar to naudu nopelnīt vēl vērtāk. Tieši tā, ar to naudu tu vari strādāt, jā. Bet šeit paņemot līzingu, maksāt to mēnešu maksājumu un tava nauda varbūt tev paša labā strādā. Kas tad īsti ir vajadzīgs? Re, es jau skatos, tur viens mūsu skatītājs šobrīd nervos dīdās. Es domāju, ka viņš ļoti grib kaut ko šādu. Nu, vai kaut ko citu, tad te izvēle ir diezgan plaša, un ne tikai šeit. Tad kas man ir vajadzīgs, lai es pie tā auto tiktu? Man... Nu, pirmā lieta ir jāieiet autocēsis.lv mājaslapā. Un jāpiemeklē. Otrā lieta ir jāsameklē tas spēkrats, kuru gribas. Nu, un trešā lieta ir jānospiež poga pieteikties līzingam. Pārējais jau ir tehniskas dabas jautājums. Un kā notiek šis tehniskais dabas jautājums tālāk? Kā viņš risināš? Risinās ļoti ātri, principā. Nu, stundas laikā, nu, ja ir garākas rindas, tad pāris stundu laikā jau ir atbilde un cilvēks zina, ko viņš var dabūt, cik viņš var dabūt un vai vispār viņš var dabūt. Nu, pārsvarā var dabūt. Cenšamies izdarīt visu, lai cilvēks tiek pie tā kārotā spēkrata. Bet tas nozīmē, ka, teiksim, tur ir pat vairāk, ja ir pieejami, tad pat ir kaut kādi vairāki piedāvājumi, var izvēlēties, kurš jā, jā, mēs strādājam pilnīgi ar visiem Latvijas finansētājiem, tā kā iespējas ir dažādām cilvēku grupām, kategorijām un ienākumu līmeņiem, tā es gribēju teikt, un tā kā piemeklēsim to atbilstošāko.
Galvenais iegūms cilvēkam ir tas, ka viņam nav jāvelta tur, nezinu, trīs dienas, kamēr viņš apzinās visus iespējamos tos līdzdevējus pats tur. Jā. Nav arī pa plačiem jāstaigā, jāvelta vēl visa diena, arī. No viena uz otru, uz trešo, uz ceturto, katra mašīna jāapskata. Te viņš mierīgi ienāk mūsu mājaslapā, izšķirsta visu piedāvājumu, kaut vai uz vairākām mašīnām uzraksta pieteikumus un tad skatāmies, kura var, būs īstā, kura, jā, dārgāku nevar, piemēram, nu viņš varbūt var to lētāko, jā. Bet viņš var un tā mašīna ir. Jā, nu tieši tā. Un ziniet, kas ir pats tāds, nu, skrobīgākais latviski sakot, ka tu esi pieskatījis auto, kamēr tu apzini tos tur 20 līzinga devējs, tikmēr to auto kāds nāk un nopērk. Kamēr... Un sāc viss atkal gan izvaino sākumu, tāpēc, ka, nu, jā, te to visu var izdarīt ātri, ērti un labi. Vai pašam ir jābrauc šurp vispār pie tevīm? Nu, pēc mašīnas. Tikai tad jau visi galā. Ir pat tad... iespējas tādas, kad notiek arī attālināta parakstīšana. Principā naudiņu saņemat jau savā dzīvesvietā vienalga, kurā Latvijas pilsētā un atbraucat tikai jau pakaļ automašīnai. Jā, arī tā var. Dažādi varianti. Tāpēc saku, gan katra mašīna ir savādāka, gan katrs tas finansētājs ir ar saviem noteikumiem. Tāpēc jau ir tā izvēles iespēja un var izvēlēties to piemērotāko. Cik daudz apmēram vidēji autocs.lv? Nu, teiksim tā, nedēļas laikā ir tas pieejamais aplis, nu kaut kādi. Nu, tas bišķiņu komercnoslēpums. To, cik aiziet, es neteikšu, bet pienāk klāt vidēji, nu tāds pievedums apmēram nedēļā ir ap 30 mašīnām, automašīnām. Tā kā katru nedēļu mājaslapā ir vismaz 30 mašīnas, kas pienāk klāt un atkal var izvēlēties. Pavisam kopā, tur, nu, es, cik es paspēju pašķirstīt, tad nu, pāri pa 200, man liekas. Jā, vidēji. Vidēji ap 200 automašīnām, tas arī no sezonas atkarīgs, bet jā. Kad tu cilvēks dodies izbraucienā ar velosipēdi, tev nekad nav garantija, ka tu tiksi mājās pašu spēkiem, jo nu, stīkli, visādas drazas uz ielām, uz ceļiem, nu, tas nav automobils, kur vajag kārtīgi skrūvi, ja tā reizēm tur visādi notiek. Mēs esam auto duāls veikalā, kur ir ļoti plašas nodaļas ar velo visvisādiem piedarumiem, Edgars Zaķis, auto duāls vadītājs, un viņš mums šodien nolasīs tādu radošu lekciju par to, Smalki. kā uzturēt velosipēdu kārtībā? Vai pareizāk sakot, kas mums ir vajadzīgs, lai mēs varētu droši kaut kur braukt? Jo man kā tādam profesoram jāuzstājās bez maz vai, ja? Nu, apmēram, nu, jā. Tā nebūs. Tev nav tauriņš, vienīgi tev pušķis tikai. Tā nebūs, runāsim vienkārši. Un jā, šoreiz tad par tēmu, ja mums velosipēdam... Mīkstais, jā. Un tas mīkstais nav mājās, bet kaut kur. Kaut kur pa ceļam. Nu, lai gan mājās arī, protams, arī ir risinājums. Arī, jā. Un risinājums ir gaužām vienkārši, jā, kas mums ir vajadzīgs. Mums ir vajadzīgs šāds te... Šāds maz kastīt. Šāds maz kastīt, vai te vēl labāk maz kastīt, jā. Tad, kurā ir iekšā, ir kameru ielāpi, līmīte. Tad gumijot plāksteri, tā mēs varam teikt. Gumijot plāksterīšu un līmīte, jā, un tāda pirmsapstrādes tāds. Tā kā, un laikam tā kā smilšpapīniņš. Tāda rīvīte, lai... jā, un man tur izbir ārā arī vēl tur šitā tā gumiņa, tiem Dunlop ventīlīšiem, jā, ja tur gadījumā ir problēma arī ar tādu. Aha. Bet, nu, jebkurā gadījumā tas viss ir, un to visu lietu var sadarīt smuki. Zini, kas ir, bet man tikko ienāca galvā doma, ka šitas... Vienīgais te... jums jābūt ir, nu, ar ko to riepu nomontēt, jā, jo nu, tā pat tev tā riepa nos nenāks. Tad šis ir labāks komplektiņš, te vēl nāk tādas montēšanas šādas te iekšā atslēdziņas. Aizķert un nocelt nost riepu. Es klausoties sevī padomāju, ka šitas varētu būt baigi noderīgs. Tiem, kam ir kaut kādas nestandarta kameras, kuras nemaz tā, nu, nav tā kā visā katrā gastronomā nopērkams. Nu jā, nu, tie kameru izmēri tur daudz un dikti, un, protams, nu, tāpat tās tur ratiņa, tāpat tās, nu jā, šobrīd mums jau ir aktuālā tēma,
Skūteri, jā, kur ļoti labi zinām, mēs šobrīd esam tādos tā meklējumos, bet vēl neesam atraduši šis tā kameru jautājums. Viņus nav. Viņu vienkārši nav. Velosipēds, man liekas, ir vienīgais mehānisms pasaulē, kurim ir vajadzīgi atslēgus 15, ne? Nu, gandrīz vai jā, viņš to izceļās, un tā ir tāda, savā ziņā tāda deficīta atslēga, ja, kas, teiksim, autokomplektos reti, kad ir iekšā. Vajadzētu meklēt tādus velo komplektiņus, kur tā atslēga ir iekļauta. Ja, šeit ir, teiksim, šādā izskatā, nu, principā pilnīgi pietiekoši, ja, lai tu riteni nomontētu vai atskrūvētu. Tad arī pārējais komplekts ar muciņām, seškanšiem skrūgriežiem, tāds ļoti ērts komplekts, ko var paņemt ikdienā līdzi. Nu, ja, ielikt tā. Velo somiņā un tad tieši, tu vismaz tā. Zini, kad ja nu kaut kas, tad vismaz tu kaut ko var darīt. Var mēģināt cīnīties, jā, jo jā. Ja tas, nu, ja kaut kāda ķibeli mājās, nu mājās jau kaut kāda vismaz kaut kāda stela atslēga, katrs tur nu, kaut kur atrast, kaut ko jau izdomās. Jā. Bet ja tu esi ceļā un tur līdzi koferi ar stelatslēgām nepaņems, jā. Tā ir, nu jā, un varbūt vēl kaut kas ir, kaut kāda ventiļa tev tur ir vesela kaut. Vēl tāda lieta, jā, kas arī tai pašā saistībā ar riepām un kamerām ir tāda zināma lieta, ka mums ir trīs veidi ventīļi. Ja? Tad velosipēdiem ir auto ventīls, ir tas velo ventīls, vecais saucamais, ja? Un tad vēl ir tāds tā franču ventīls, mēs viņu tā kā pa sporta ventīls sauc, viņš tāds tievuši garš. Tievuši garš, jocīgs, jā. Un tāds tur nesaprotams, kā viņu piepumpēt, ja? Īsti. Jo. Nu, tad ir tad arī risinājums, ir pārējais, jā. Uz visiem variantiem. Uz visiem variantiem, jā, tā tad ir pārēja tāda komplektiņa, jā, tur gan arī vēl citas lietiņas riekšā, bet galvenā būtība ir tā pārēja, lai jūs varētu piebraucot pie jebkura benzīntanka, kur ir gaisa sūknis, jā, jā. Tad attiecīgi šo te pārēju uzkrūvējot savam ventilīm, jūs piepumpēsiet šo tas ir labi, jā, jo, kā mēs zinām, tur ir tikai auto uzgalis. Jā, un te arī ir tāda tā pārēja atkal pretējā virzienā, ja jums ir pumpīts franču. franču vai arī tas, teiksim, velo pumpīts, jā. Velo šļauciņa, jā, un ventils ir auto. Tad attiecīgi pārēji, lai jūs varētu tā kā šo te velo šļauciņu piepumpēt auto ventīlu, ja? Kārtējo jauno produktu, kur iegādāties Radex tirdzniecības vietās un ne tikai, ir šī te HG Power Glue līmes sistēma, ar ko var izdarīt nu, ļoti daudz foršas lietas un saglābt. Ja, tad, es uzreiz pastījos augšā, vai tu vari man pielīmēt pie griestiem, bet pie šiem laikam es neturēšos. Nu, eksperimenta pēc mēs varētu to izdarīt, es domāju, tu tur arī turētos ilgi un dikti. Tad jā, tad mums jau līdz šim arī bija dažādi risinājumi, tā saucamās ātrās superlīmes, pulverīšiem, dažādi veidi. Tad gājām vēl tālāk, jo tās klienta prasības ir tāda pieaugoša tendenci. Tad, nu, tad kā saka, ja līmējam un remontējam, gribam ar garantiju. Tāpēc šī THG Power Glue sērija ir absolūti tīri profesionāls jau produkts, jau tādā nu, īstā izpausmē. Tad, ja kaut ko salabojam, tad tas viss turēsies ar garantiju. Piemēram, nevēlamas dzelzceļu vagonus pielīmēt pie sliedēm. Jā, pats arī ražotājs ir parūpējis par nemazums interesantiem video, kā pierādījums, ko tik nevar ar šo līmi panākt. Ja, tad tiešām ļoti, ļoti izturīga līme pat pa sevi. Tad ne tikai līme, bet arī tas pieminētais tas pats pulverītis, ja, kas veido šo te jau struktūrālas līmes funkciju. Tad ja ir kaut kāds iztrūkstošs gabals vai caurums kaut kādā detaļā, tad to mēs visi varam aizpildīt ar šo te komplektu. Funkcija jā, tad ļoti vienkārša, tad šādos te komplektiņos nāk pati līme un pats saucamais tas pulveris, ja, tad tās granulas, ja, tad pareizi sakot, granulas. HG viņiem ir tikai vienā krāsā, pašas granulas, kā ražotājs apgalvo,
ja tur sāk pievienot dažādas krāsvielas, viņš zaudē savas fiziskās īpašības, tāpēc pieturās tikai pie tāda tīra profesionāla pieejas. Ja, tad, ja, daram, ja vajag tev nokrāsot pēc tam, vai ne? Jā, tieši tā. Šāds iepakojums ir dabūjams arī mazākos tilpumos, bet šis tas populārākais, kur pietiks nu, tādam ilgākam laikam. Nav jābaidās arī par to, ja tā līmīte tiks attaisīta, viņa nekādā gadījumā nesakaltīs, nesacietēs. Ja, tas viss tas nu, snīpīts, ar ko viņš aiztaisās, ir nu, pārdomāts no pareizajiem materiāliem. Ar ko atšķirās vēl šī sistēma? Ar to, ka viņa ir tāda pilnvērtīga sistēma. Tad nav tikai līme un tikai pat ar pašas granulas vai pulveris, bet ir jau atsevišķi nopērkamas, nu, saucamais attaukotājs, tāds aktivators, ja? Klīners, kas jau mums dod jau tādas, nu, kā jau zina, plasmasas nereti mēdz būt, nu, viņas jau izlejot, veidot šīs te formas dažādas, nu, tās taukainās, visādi silikoni, ja, kas, nu, atgrūž līdz ar to. Mums ir jānotīk plasmas. Un, kas ir vēl svarīgāk par šo attokošanu tīrīšanu, ir pati grunts. Ja, tad grunts, tad šāda te mazā pudelītē, uzklājam šī te grunts uz šīs te virsmas, lai tad nodrošinātu maksimāli saķeri, cik vien var. Un tad vēl kaut kas tie ir kaut kādas tajā komplektā? Tur... Jā, jāpiebilst, ka ir iespējams iegādāties arī visu šādu te komplektu kā starta komplektiņu, kas viss smuki glabājā šādā te koferītī. Ja, tas jau būs vairāk tā kā servisos, ja, kur nu, ikdienā mums šādas lietas vajadzīgas. Ja, ja kāds var atļauties priekš mājas, kāpēc nē? Ja, tad visi. Šai koferītī ietilpst, kā minēja, līmes, granulas, attaukotājs un aktivators, un vēl ir šāds te, tas saucamais, tas plastelīns. Ja, tas, kas ir jāsaņurca, jā? Tad... Jā, viņš ir divkomponentu plastelīns iekšējā tajā, nu, tādā, stiebrā. Viņai ir tas cietinātājs, jā. Nogriežam tik, cik mums viņu vajag, saņurcam, reakcija ir sākusies, un tad mums pieņems, nu, vai kaut kāds caurums izsits, ja, lai jau neiet pa dibu, uz dibenu, tad mēs varam šo te caurumu aizpildīt un tad viņš sažūstot veido tādu cietu materiālu. Ja. Interesanti, ka šis te materiāls ir izmantojams arī zem ūdens. Tad, nu, pieņemsim, ja mums ir zem ūdene. Ja, un ieņurku viņa, aizlipini. Jā, aizlipini. Un viņa turpinās savu reakciju, viņa sacietēs un viss notiksies. Fantastiski. Tā ir tāda forša īpašība. Zini, ir cilvēki, kur, lai ko rokās nepaņem, salauzīs. Tā kā es domāju, ka tur tāds koferīts noteikti līdzi jānēsā. Un tu pieminēji, ka tas ir vairāk profesionāli, bet tas nav tik sarežģīti, lai ar to netiktu galā es vai kurš cits, kuram kaut kas ir salūzis. Ja? Jā, pieņemsim, ja jums ir bijusi pieredze ar kaut kādu līdzīgu materiālu un tas vēlamais rezultāts netika sasniegts, tad šeit noteikti tas tiks izdarīts kvalitatīvāk un tas remonts būs ar garantiju viennozīmīgi. Toyota Land Cruiser 2006. Gada 400 tūkstoši kilometru nobraukums, viens saimnieks tikko no Valmieras. Pagājušreiz pie šī automobīļa stāvēja Raivis viens pats. Es taču negribēju stāvēt blakus tādam noskrāpušam auto. Tagad jūs man neaizdzīsiet projām un saimnieks man vizinās un vizinās ar šādu var braukt meitās. Ups, nav jautājumu. Raivis augstnes, kroma pretrūzes apstrādi un arī dzen Restore Fix. Šoreiz tieši par to. Nu, kurš gan neatcerās, kā šis auto izskatījās pirms tam? Kas ar šo auto tika darīts? Krāsojāt, pārdevāt veco, nopirkāt jaunu vai... Nu jā, tas būtu laikam tikai tādās baigās pasakās, kad pārdod veco. Tik nekaunīgi, pat nevienā sludinājumā nekas nav. Nē, šī ir Restore Fix krāsas atjaunošanas programma, kur mēs, nu jau, man liekas, jau gads būs riņķī, ko mēs darām, kas ir vispasaules frančīze, amerikāņu uzņēmums, kas atjauno krāsu. Nu, te mēs varam redzēt, tad, manuprāt, Latvijas tipiskāko auto, tāds, nu, viens no populārākajiem džipiem Latvijā. Un viss, teiksim, nepateicīgākā ziņā, jo viņam ir ļoti mīksta laka, ļoti viegli skrāpējis, ļoti ātri matējis. Nu, vienkārši valodā runājot ļoti ātras sagurs. Nu, būsim godīgi, pa cik tur tiem 13 gadiem sagurs jebkās? 14. Sagurs jebkās, vai ne? Nu, pie 400 tūkstoši noskrējienu, es domāju, ka tur nav variantu.
Un ne jau tā, ka saimnieks būtu, nezinu, speciāls. Tas smilšu papīri nav tīrījis no rīta. Viņš normāli mazgāts, normāli kops, tā kā jebkurš no mums kopi, nu, ir, protams, tur varbūt kāds pedantiskāk attiecās pret savu auto, bet tāpat viņš sagurs, nu, nav variants. Viņš izbalēs, viņš saskrāpēsies. Protams, kad ja mēs šeit nu, skatāmies detalizēti, tad ir vietas, kuras, nu, mēs nespējam glābt, ja, piemēram, šīs tie mazie skrāpējumi, bet tu jūs redz no tuvuma. No attāluma, nu, tas auto īsti nu, nav pamanāms, tie skrāpējumi, viņš izstās reāli, nu, kā būtu tikko izdarīt. Es domāju, ka saimnieks diez vai atradīs, kur tur īsti bija, nu, tā, baigi meklējot un atceroties konkrēti. Man tur... Es domāju, ka nē, viņš jau tieks, a, man te kaut kas, a, varbūt te. A, varbūt te, nē, bet varbūt šeit. Otrā pusē. varbūt otrā pusē. jā. Nu, tad, jā, šeit ir noticies viss tas mūsu process, kur mēs esam... Gan viņu matējuši, gan bitumu ņēmušanos, gan zelzi, gan attalkojuši, nu, klājuši virsū to Restore Fix pārklājumu, kas atjauno jūsu automašīnas laku un krāsu. Tātad te nav ne svešas krāsas, ne svešas lakas. Te ir tas, ar ko viņš no mātes miesām ir izbraucis pirms 14 gadiem. Jā, un tas arī, kas tur tik viņam krāsots. Viņam bija tur kaut kāds dūras piekrāsots. Nu tas jā, jā. Arī tas. Arī tas. Nu, te ir tas efekts. Nu, te mēs varam redzēt pirms un pēc to auto. Nu, manuprāt, būs viens fantastisks rezultāts klienta acīs redzams. Es pieļauju domu, ka šo dažs labs būtu gatavs pat jaunu iemainīt. Es domāju, ka jā. varbūt pāris vārdos, cik ilgi tad šis te auto pārtapa? Cik divas nāca? Pilnas dienas. Šodien ir trešā diena, kad mēs viņu nododam. Un 36 rūķīši strādāja vai kā? nu, trīs čaļi virsū uz mašīnu, trīs meisteri, jā. Bet tas ir tā vērts, jā. Absolūti, jā, jo, te, ja mēs skatāmies, ne tikai tā laka un krāsa, arī aizmugurējās lampas, arī priekšējās lampas, ja tas viss ir, tā Restore Fix programmā iekšā. Es esmu dzirdējis nereiz vien cilvēks sūdzamies, ka jā, samaksājam jums naudu, pārklāja ar to moderno keramiku, it kā spīdīgs, it kā jau viss labi, bet nu viss caurspīd tur tas, kas tur ir. Nu. Tur tā lieta, mēs ļoti specifiski atceramies, nevis pat specifiski atceramies, bet vienkārši pilnīgi esam totāli savādāk. Cita dziesmu grāmata. Jā, tā, ja? Pilnīgi cita dziesmu grāmata, nekā tiksim pulēšana vai keramika, tā ir aizsardzība. Tas jau ir nākamais solis, ko mēs arī šim klientam piedāvāsim. Šeit ir Restore Fix krāsas atjaunošana. Tad viņš atjauno krāsu, nevis aizsargā. Nu jā. Jā, mēs varam neko neklāt, nekādu keramiku, neko. Viņš ir gatavs braukt un lietot. Nu, tagad trīs nedēļas. Vienīgais pēc 14 gadiem viņš atkal būs tāds, kāds nu, viņš bija. Vai? Jā, nu, protams, viennozīmīgi. Tagad vienīgi 3-4 nedēļas viņu nedrīkst mazgāt, nedrīkst neko aiztikt, jo notiek lakas kristalizācija līdz galam. Pēc tam viņi var elementāri mazgāt kopu, tā kā mēs to darījām pirms tam. Jā, nu ko, es teiktu tā, lielisks auto, žēl. Žēl gan, ka viņu viens nepārdod, jo es pieļauju domu, ka... Es domāju, ka tagad nepārdod. es jau rindā esmu iestājies, ja nu kas, bet nu diez vai. Ai, principā nekas nav neiespējams, jebkurš no mūsu skatītājiem var jā. Tikt pie šāda te Protams. Auto, vai ne? Jums liekas, ka jūs auto, nu viņš ir vecs sagurs, jāmaina, ja? Nu varbūt nesteidzieties to mainīšanu, jo mašīna jau ir laba. Šī gluži nav lāčplēša gūte, jeb tas milzīgais akmens, ko nu lāčplēsis pēc nostāstiem tur ir mētājis viss kaut kur. Šis ir daudz mazāks, taču tik un tā mums ar jums noteikti nav paspēkam to pat izkustināt, kur nu vēl kaut kur mētāt. Mēs neesam lāčplēši, bet mēs tādi varam būt. Mēs tādi varam būt savā garā, savā nostājā, ja mēs būsim paklausīgi, auto vadītāju nedarīsim viens otram šmuci. Jo, diemžēl, tieši no šī nepatīkamā vārdiņa sākās visi lielie ceļu satiksmes negadījumi, kuri, nu, diemžēl, nav nekāds retums. Būsim prātīgi, vai karsts, vai augsts, vai saulains, vai lietains, tik un tā būsim prātīgi. Nu, kāpēc mums vajag kādam kaut ko pierādīt? Dūmi vai ne? Toties nav dūmi sagaidīt nākamo nedēļu, nu, 7 dienas, kad mēs ar jums atkal šeit RTV kanālā raidījuma Autodroms tiksimies un runāsim jau par citām
ar un ap auto saistītām lietām. Lai forša atlikusī vasara, lai arī dienas jau sāk kļūt īsākas. Atā!